Basketbola asociācijā šonakt 4. spēli aizvadīs Kristaps Porziņš un New York Knicks. Tā bija otrā spēle savā laukumā un arī otrais zaudējums. Līdz šim divi panākumi izcīnīti izbraukuma cīņās, bet savā laukumā vēl nav izjusta uzvaras garša. Šobrīd esam sazvanījuši sporta avīzes galveno redaktoru Ingmāru Jurisonu. Labrīt, Ingmār! Labrīt vai labvakar, es nezinu kā precīzāk. Tā kā bišķi nakti iestājusies, bet jā, Latvijā arī labrīt. Labrīt, iepriekšējo reizi, kā tu pats rakstīji Twitterī, Madison Square Garden bija 2004. Gadā, tagad pēc 11 gadiem esi atkal tur un iemesls ir cits latvietis. Vari salīdzināt to lepnumu, kas bija toreiz un to lepnumu, kas ir tagad? Atzīšot, toreiz bija vairāk neziņa par to, ko tas vispār nozīmē, kas ir NBA un kas tagad notiks. Un kad 18-gadīgs puika no Latvijas varēs spēlēt šobrīd, jau mēs šobrīd braucām ar apziņu, ka šis 20-gadīgais latvietis var spēlēt un ko viņš arī šovakar lieliski pierādīja ar savu laikam labāko spēli. Cik tu viņam ir bijuši ceturtā tikai, bet no ar savu labāko lišanu spēli, jā. Nu saki, vai pie fanu atributikas veikliņiem ir rindas pēc Porziņa krakla? Rindas nav, jo diezgan, teiksim tā, New York's publika diezgan snobiska, tāda, tāda negluži vienaldzīga, bet, diezgan maz fanu vispār formās, diezgan maz sajūsmas, diezgan maz ovāciju. Tāds vairāk teātra atmosfēra, bet es biju iegājis veikaliņā, Madison Square Gardenā, pajautāju pārdevējiem, kā iet ar krekliem. Viņš teica, ka, jā, Kristaps Krekls ir viena no ejošākajiem pēdējā laikā. Viņš teica, ka to diezgan daudz latviešu, kas pērk, nevis amerikāņi, bet uzreizais Carmelo, Kristaps esot otrajā vietā šobrīd. Tā kā, pērk labi, pērk labi. Klau, sēžot tribīnēs vai mediju tribīnēs, nezinu, kur tu sēdēji, bet noteikti apkārt ir lieliski iespēja dzirdēt kaut kādus komentārus. Amerikāņi jau parasti bļauj un stāsta viss, kas viņiem nepatīk, gan pa tiesnešiem, gan pa atsevišķiem spēlētājiem. Ko tu dzirdēji, ko blakus runāja par Kristapu Porziņu un vai tā attieksme par viņu ar katru spēli arī aug pozitīvā ziņā? Es domāju, par Kristapu attieksme šobrīd jau ir vienkārši neticami nomainījusies, kā principā viņam neaizvadot nevienu spēli no brīža, kad viņš tika draftēts un izsvilpts, līdz brīdiem, kad viņš izgāja laukumā un tika sagaidīts ar ovācijām. Tas ir kaut kas fenomenāls, ko es domāju, pat amerikāņiem, kas visu laiku ir uzmanības centrā, būtu grūti sasniegt, kur nu vēl garam latvietim, kuram Ņujorkā vienkārši netic pēc definīcijas. Šodien atsauksmes godīgi sakot nedzirdēju, jo vienā pusē sēdēja divi franču žurnālisti, otrā pusē man sēdēja viena no Ķīnas žurnālisti, līdz ar to tās valodas man varbūt nebija tik pārzināmas, bet pēc ovācijām, pēc viņu izbrīna celcieniem tajās epizodēs, kuras šovakar Kristaps nospēlēja vienkārši fenomenāli, bija, tur nebija vajadzīga valoda, ne angļu, ne latviešu, lai saprastu, ka tas ir tiešām milzīgs šoks šiem cilvēkiem skatīties, kā šis debitants, kurš faktiski tikko ir ienācis pasaules labākajā basketbola līgā, izpilda tādas darbības, kas šodien bija tiešām vismaz 4-5 highlight epizodes, kuras var tikpat mierīgi likt brītā, aplopojot visus NBA kārtas notikumus. Bloks pret Tony Parker, bloks pret Kavi Leonardu, lieliskais slam dunk no pāri Aldridžam un pārsvērtā bumba. Tas viss Kristaps izpildumā bija, un tam nav nepieciešama valoda vai tautība. Tas viss tā ir basketbola valoda, ko saprot visā pasaulē. Un jāsaka godīgi, šodien jau izsaucos starta pieciniekus. Es teikšu, ka skaļākās ovācijas bija Kristapam. Un pēc viņa tika izsaukts Carmelo Antonijs, kas ir it kā Ņujorka lielākā zvaigzne un brands un lielākais līgums un viss, kas varētu būt Ņujorkā. Un es teikšu, ka tādas diezgan piezemētākas salīdzinot ar Kristapu bija šīs ovācijas. Un vēlāk jau spēles gaitā, Carmelo metot daudzos metienus garā un Kristapam izpildot visus šos gājienus. Es domāju, ka publikas simpātijas šobrīd, Ņujorkas publikas simpātijas ir 100% Kristapa pusē. Un, es nepārspīlēšu sakot, ka viņš ir publikas milis jau šobrīd, aizvedot tikai, principā, otro spēlu mājās un ceturto līgā vispār. Ingmār, sarunas noslēgumā pavisam īsi. Tu jau teici, šīs arēna cēlās kājās dēļ pāris epizodēm, bet vienā epizodē saķēra visu galvas, jo bija šis sāpīgais kritiens, kad Antonijs uzkrita virsū. Cik es saprotu, Kristaps Porziņš ir gana optimistisks par to, ka varētu spēlēt? Jā, mēs... Teiksim tā, lai iekļūtu ģērbtuvē, bija jāgaida diezgan ilgi, kamēr beidzās presa konferences, pasarā visi tātā bija saģērbušies, bet ja ģērbtuvē bija redzams, ka Kristaps vēl nav rādījies, tas nozīmē, ka viņš bija uz slimnīcas pārbaudēm. Labā ziņa, ka visi rengeni uzņēmumi uzrādīja, ka nekas slikts nav noticis, vēlāk viņš tiešām pats atnāca, izcījās tāds mazliet samīcīt un apdaudzīt, bet atzina, ka
bija sāpīgi, bet viss būs kārtībā. Viņš pats domā, ka nākamā spēle spēlēs. Tīk pat doma, ka arī trenēsies, bet būtiski stundas mēs sarakstījās ar Kristapu Brāli, ka arī tomēr treniņu viņš izlaidīs. Nu, droši vien, ka profilaktiskos nolūkos nekas traks nav, bet nu, nekas patīkams arī nav, kad uzkrīt tāds diezgan neviegls cilvēks ar visu svaru virsū tev, kad tu guli zem groza. Tas tiešām bija ļoti nepatīkami, Kristaps gulēja vairākas minūtes un kamēr pieskrēja visi ārsti. Vēl kādu laiku viņam palīdzēja visi tribīni. Tiešām daudz cilvēku cēlās kājās un skatījās un pieklusa, kas ir tādai Ņujorkas publikai diezgan neticami. Bet tā bija. Nu, Kristaps uzreiz devās uz dzērstuvēm, tālāk uz slimnīti, bet nu, pat viss ir kārtībā. Es domāju, ka mazliet atgulsies, izgulēsies un viss būs labi.